Re, viss ēters ir te! Jau šovakar Latvijas televīzijā pirmās daudzsēriju filmas Sarkanais mešs sērijas. Tās varēs redzēt pēc panorāmas pulksteni 21 un 25 minūtēs. Lieliski aktieri un ļoti sarežģīta tēma, ko mēģināts izstāstīt saistoši un intriģējoši. Tā Sarkano mežu vērtē profesionāļi. Jau stāstījām, ka jaunā Latvijas televīzijas vēsturiskā seriāla pirmās divas sērijas nedēļas sākumā tika izrādītas pašiem iesaistītajiem aktieriem, filmas veidotājiem un visiem tiem cilvēkiem, kas palīdzēja seriālam tapt. Lūk, ieskats pirmajos iespaidos. Tas ir milzīgs darbs, un scenārijs ir labs, un Armands tā, protams, strādāt ar aktieriem, un arī man likās tā, mākslinieciski, tomēr priekš seriāla, kas ir domāts televīzijai, tas ir ļoti, ļoti labi skatās. Brīnišķīgi un ir tā ļoti vērtīgi to, ko puiši un meitenes šajā komandā dara. Jo, protams, ka mēs varam runāt par dažādiem laika periodiem, bet to, ko viņi ir izcēluši un kuru viņi izgaismo un kuru stāstu viņi stāstu, es domāju, tas ir ļoti, ļoti vērtīgi. Un tas ir būtībā tā ir atkal jauna vēstures stunda mums visiem. Scenārijs ir tomēr pietiekami bagātīgs, ka nav tikai kaut kāda viena vai divas līnijas. Es esmu ieintriģēta un gribu zināt, kā tālāk tas viss attīstīsies. Bet tiešām cepuru nost, jo aktieri, mūsu latviešu aktieri, brīnums. Man ļoti patīk neviennozīmīgums, kas ir varoņos. Nekas nav pilnīgi balts, melns, pat ne sarkans, nezinu kāds vēl. Man ļoti patīk tas delikātums, kas ir tieši cilvēku attiecībās. Un man liekas, ka viņi diezgan labi prot uzturēt intrigu, jo ir vēlme redzēt pēc divām sērijām trešo. Es domāju, ka būs vēlme redzēt arī tālāk. Es katrā gadījumā domāju, ka tas ir tas solis, tas pakāpiens, lai Latvijā daudz sēriju filma spētu konkurēt ar filmu, kuru rādas lielā ekrāna.